Pirms 10 gadiem Skrundā pie Kuldīgas ielas 6. Nama pieliktā plāksne, kas vēstīja, ka te ir Nodarbinātības valsts aģentūras Kuldīgas filiāles Skrundas sektors, notiek noņemta un sektors tiek slēgts. Jeb Nodarbinātības valsts aģentūras sabiedrisko attiecību nodaļas vārdiem sakot, attālinātā darba vieta tiek pārcelta uz Kuldīgas filiāli. Par šādu soli NVA izšķīrusies, jo samazinoties bezdarbnieku skaits. Ja 2012. Gada sākumā Skrundā bija aptuveni 500 klientu, tad šobrīd 280. Tāpat tas nodrošināšot efektīvāku darbu, lai sekmētu bezdarbnieku un darba meklētāju motivēšanu un aktivitāti. Šobrīd aģentūra aktīvi pilnveido e-pakalpojumus, daudzas lietas var izdarīt jau klienti. Protams, ja ir internetbankas kodi, var izdarīt ļoti daudz lietas attālināti mūsu mājaslapā. Tas, ko mēs piedāvājam klientiem, plašu pakalpojumu klāstu, kas tiek nodrošināts lielajās filiālēs, kur ir karjeras konsultanti, kur tiek nodalīt atsevišķi jauniešu mērķa auditoriju, kur tiek nodalīt atsevišķi ilgstošie bezdarbnieki, ar kuriem strādā projektu ietvaros dzīve eksperti. Tomēr ne visu varēs nokārtot interneta vidē. Bezdarbnieku un darba meklētāju atbalsta likums nosaka, ka klientam aģentūrā jābūt ne retāk kā reizi divos mēnešos. Fiziski tas nozīmē 6 reizes gadā, lai pastāstītu, kā tad viņam ir veicies šajā laikā un ko viņš ir darījis darba meklējumos. Skrundas sektoru apmeklē ne tikai Skrundas novada iedzīvotāji, bet arī no Aizputs novada Kalvenes pagasta un Kuldīgas novada Laidu pagasta, jo uz Skrundu bijusi ērtāka satiksme. Nu klientiem jāizvēlas kāda no tuvākajām filiālēm Saldu, Kuldīgā vai Liepājā. Skrundas sektoru darbiniece turpinās darbu Kuldīgā, bet viņa atzīst, ka daļai klientu šīs pārmaiņas sagādās grūtības. Kad nāk cilvēku un nu, kā tad mēs? Nu, kā lai mēs tiekam, ja, kad arī, zinat, kāda satiksme ar migrāciju, ja, kad cilvēki līdz Skrundai, tad viņš tiek labi, viņš tiek tālāk līdz Saldumam, bet atpakaļ viņam visu dienu. Tātad. Lai klienti neizjust tik rasi šīs pārmaiņas, Skrundas noda pašvaldība atvēlējusi savas telpas domē, kurās reiz nedēļā vēl kādu laiku šo pakalpojumu varēs saņemt Skrundā. Kas ir uz laiku līdz 3 mēnešiem, kur mēs apkalposim klientus, kas ir jau reģistrēti Nodarbinātības aģentūrā, lai teiksim, nebūtu tā, kad jau nākam mēnesi jābrauc uz Kuldīgu vai Saldu vai kādu citu filiālu klientiem, kuri vēlās, var vēl to apmeklējumu vizīti pie aģenta šeit Skrundā. Tās būs viena reize nedēļā. Šobrīd mēs esam vienojušies, ka tās būs trešdienas, sākot ar 9. novembri. Telpas, kurās darbojās NVA Skrundas sektors, pieder pašvaldībai, kas turpmāk te darbosies, doma vēl lēms. NVA klientu apkalpošana notiek 28. Filiālēs un 24. Attālinātās vietās. Līdzīgi kā Skrundā šobrīd, septembra vidū uz Liepājas filiāli tika pārcelta attālinātā darba vieta no Priekules. Vai šādas pārmaiņas vēl gaidāmas kādā no sektoriem Latvijā, Sabiedrisko attiecību nodaļā sacīja, ka katrs gadījums tiekot izskatīts individuāli, vērtējot darbinieka optimālu slodzi, pakalpojumu izmantošanu un pieejamību. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.